Kutelis ir studijā. Lūk, Čalītis, kuru mēs atceramies no pagājušā gada, pozējam kā Daiša kaujinieku. Tagad viņš thank you krekliņā šķērso Eiropas valstu robežas kā imigrants. Un tam, cik mēs esam naivi, es gribētu šovakar sestoreiz teikt vienu lielu, traknu vau! Pēdējais no mūsu sešiem čau ir Elitas Dombravas bēgļu ziņa. Izrādās, ka te viss korekti, jo Dombravas kundzei esot bijis uzticams ziņu avots. Tātad, kāds ieraksts draugiem LV portālā, kurš savukārt ņemts no anonīma komentētāja portālā TVNet? Cik pētnieciski ir tas? Vēlāk Dombravas kundze atzina, ka informāciju nav pārbaudījusi, bet palaist to tālāk bijusi viņas emocionālā reakcija. Nē, nu jā, es saku, es atzīstu savu kļūdu, es tiešām negribu pateikt, ka es tagad esmu pareizi rīkojusies. Man lielākā varbūt kļūda bija tā, ka es to nepārbaudīju. Ja es tiešām uzticējos it kā cilvēkam, kas to bija nopublicējis, viņš it kā rakstīja arī to, ka viņš ir mucinieku iedzīvotājs. Jā, un es saku, un es izlasot šo informāciju, vienkārši tas bija mans mīnus, ka es viņu pārtvītoju. Jā. Tas ir mans mīnus, ko es arī atzīstu kā kļūdu. Ko es, protams, nekad vairs tā nedarīšu, jā, jo tāpēc, ka es vienkārši pārbaudīšu tādas lietas. Vēl interesants komentārs par šo notikumu bija Centrālās vēlēšana komisijas lociklim un Nacionālās apvienības biedram Ritvaram Eglājam, kurš Dombravas tvītu bija arī retvītojis. Un viņš teicis, ka informācija bija uztraucoša, tāpēc sabiedrības uzmanība šai problēmai esot jāpievērš šakātā. Man ir gandarījums, ka šai lietai tika pievērsta uzmanība, ka pievērsās gan žurnālisti, gan policija. Vēl lielāks prieks man par to, ka tika operatīvi noskatrot patiesība. Un treškārt vislielākais prieks ir par to, ka nekas tāds nav noticis, ka tāda notikuma nav bijis. Bet tad sanāk, ka jums ir prieks, ka ir pievērsta sabiedrības uzmanība lietai, kas nav notikuši? Čivinājumā, pa ko ir runa, bija diezgan satraucoša informācija, apgalvojums. Līdz ar to tādai lietai, manuprāt, būtu bijis jāpievērš uzmanība. Ir pilnība patiesība, ka informācijas uzticamības navotu pārbaudu nav netikums, gluži pretēji. Un kaut ko tādu, dzirdot no Centrālās vēlēšana komisijas sekretāra, rodas jautājums, vai gadījumā nav iemesls pārskaitīt visu iepriekšējo vēlēšanu rezultātus. Bet tā interesanti, ka nesen kādā anonīmā portālā mēs arī atradām anonīmu rakstu, kurš atsaucoties uz kādu absolūti anonīmu komentāru kādā citā anonīmā portālā par to, ka Ritvars Eglājs esot smagi piekāvis savu sievu. Jā. Mēs, protams, priecājamies, ka šī informācija nav patiesa, bet mēs nolēmām ar to padalīties tik un tā, jo vardarbība pret sievietēm ir smaga problēma un sabiedrības uzmanība tai ir jāpievērš šakāt.